Līdz 21. novembrim, kad tiks pieminēta Zoltotes traģēdija, palikušas divas nedēļas, un šobrīd notiek intensīvs darbs, lai pabeigtu pieminekli, ko izvietos traģēdijas vietā. Lai būtu emocionāls, bet ne nomācošs, tāds bija galvenais vadmotīvs pieminekļa autorei Artai Goldbergai, un vairāk stāst Līna Baris Sermule. To, kā izskatīsies piemineklis Zolitūdes traģēdijas vietā, kur sabrūkot lielveikala Maksima ēkai izdzisa 54 dzīvības, pagaidām ļauj iztēloties miniatūras makets. Stikla māksliniece Anda Munkevica kopā ar kolēģiem meklē risinājumus, kā realizēt dzīvē autores arhitektes Artas Goldbergas ieceri par vairāk nekā 3,5 metru augstu stiklā veidotu pieminekli. Darbnīcā rosība notiek arī naktīs, un šobrīd daļa darba jau paveikta. Tas ir tas, ko jūs gribiet? Tas ir tas, jā. Es sapratu, tas ir ļoti sarežģīts uzdevums, es jau runāju, bet tas ir tas, un es domāju, ka tas būs, tas efekts būs tā vērts. Un tas efekts kāds būs, kam tur jābūt? Tas šis tev uz tiem šīs tas šķautnes spēlēsies, un gaisma uz viņām būs, un tas būs tāds, tieši tas, ka tās šķautnes izgaismosies. Skulptūra veidota no stikla plāksnēm, kas būs uz betona pamata. Stikla māksliniece, kas ar stiklu strādā vairāk nekā 20 gadu, saka, ka tās dabūt kopā būs lielākais izaicinājums, jo stikls nav vienkāršs materiāls. Katreizi ar viņu ir jāparunājās, un tas nav tik vienkārši pateikt, cik jau laiku tas paņem. Mēs varam tā savā cilvēcīgajā prātā izdomāt, cik jau laiku tas varētu prasīt. Bet tāpat arī šī skulptūra... Mēs nekad īsti nezinām, jo ir jāiet ar ļoti lielu pietātu pret šo materiālu. Jo stiklis nav tik vienkārši materiāls, jo nevar neko pielikt klāt, noslīpēt vai atlikt nost. Ar viņu ir jāizdomā viss no A līdz Z, no paša sākuma līdz pašām beigām. Pieminekļa tapšanā kopumā iesaistīti vairāk nekā 20 cilvēki. To, ka tā veidošana nebūs vienkārša, pieminekļa autore apzinājusies jau no paša sākuma, tomēr no koncepta atkāpties negribējās. Materiāli tika izvēlēts simbolisks stikls, gaisma un betons. Un šis te stikls simbolizē šo te pārāvumu lūzumu vidū, kas uz šķautnes izgaismots, tā kā simbolizē šo te pašu šīs te cilvēku dzīves, kas šī traģēdijas mirklī tika daudz pārlausts, salausts pusēm un mainījās. Un šis tāds stikls kā metafora cilvēku dzīvībai. Betons mums kāda būs pamatne, tas ir tā kā atkal šo te raupjo spēku, tādu likteņu varu, kas, teiksim, šo te varēja to visu salaust. Pieminekļa ideja saskaņota ar biedrību Zolitūde 2011. Izvēloties no vairākiem variantiem, balsojums par šo bijis vienbalsīgs. Gan traģēdijas upuru tuvinieku, gan apkārtējo māju iedzīvotāju vēlme bijusi, lai tas nebūtu pārāk drūms. Traģēdijas vietā jau sākti sagatavošanās darbi, lai tuvākajā laikā varētu sākt pieminekļa uzstādīšanu. Liena Barisa Sarmola, Aigars Kauļevskis, Latvijas televīzija.